Mamerā uzsākta nepabeigtās daudzdzīvokļu mājas stacijas ielā 8 nojaukšana. Piecstāvu namus, kuru būvniecība tika sākta pirms nu jau vairāk nekā 25 gadiem, bija kļuvis par graustu, kas ne tikai bojāja skatu pilsētā, bet bija arī bīstams. Mamers būvvaldē stāsta, ka vēl pirms 10 gadiem bijis apstiprināts tehniskais projekts ēkas būvniecības pabeigšanai, tomēr ieceres nav īstenojušās, un nu jau vairs nekam citam kā tikai nojaukšanai šī būve nav piemērota. Pēc 25 gadu ēkas atrašanās atmosfēras ietekmē nelabvēlīgā neviens konstruktors to ne tāpēc, ka bail, bet tāpēc, ka objektīvi tās to redzam, kādi ir ķieģeļi. Viņi ir, liela daļa no viņiem ir iekšsieņa ķieģeļi, kas visu laiku stāv ārā un dzelzbetona paņēļi, viņi vairs nav derīgi. Mamers pašvaldībā izveidota komisija, kas apzina un apseko bīstamas būves un teritorijas, strādā ar to īpašniekiem, lai objekti tiktu sakārtoti. Ir, jā, mums industriālas teritorijas, kurās kaut kāda iemesla dēļ uzņēmēja darbība nenotiek, vai kāds būvis ir kaut kāda dažāda, tā skaitā ekonomiska apsvēruma dēļ, pamests, kuras nerentējās kaut kādā veidā kaut ko tur darīt. Protams, ir šādas būvas, viņas tiek apzināts. Likums ļauj šādām būvēm piemērot līdz 3% paaugstinātu nekustamā īpašuma nodokli, un šīs ēkas īpašnieks sapratis, ka izdevīgāk tomēr graustu nojaukt. Šī nebūtu nav pirmā tāda liela apjoma būve, kura Valmierā tiek nojaukta. Varbūt vienkārši tāds būves ir bijušas slēgtās grūtāk redzamās industriālās teritorijās, kā ir Triāla teritorijā, ir jauktas būves, ir jauktas stiklišķēdras teritorijā, pietiekam liela apjoma būves, kuru vietā ir būvētas jaunas. Vienkārši tas nebija redzēts, un šī pieredze, kas ir, ļauj to tās lietas izdarīt pietiekam ekonomiski, jo tie materiāli, kas tur tiks atgūti, principā tie ir minerāli materiāli, viņi tiks praktiski reciklēti notreiz, pielietot kaut kur būvniecībā metāls tiks no dzelzbetona paneļiem atdalīts un tiks atkal pārstrādāts. Patiesībā tas pakalpojums, ko sniedz profesionāli būvnieki, kas tagad nodarbojas ar nojaukšanu, pasūtītājam, teiksim tā, tieši tā samērojam, apmēram tas būtu pat viena gada nekustamo īpašumu nodokļa apmērā, pat nepielietojot visu paaugstinātās likmes atļauto daļu līdz 3%. Tas tā kā, teiksim tā, viena gada nekustamo īpašumu nodokļa apmēram varētu izmaksāt tās būs demontāžu. Par to, ka sākti grausta nojaukšanas darbi, priecājas kaimiņmājas iedzīvotāji, kas atzīst, beidzot būs mieres, jo pieredzēta gan būvmateriālu vākšana vēlu vakaros, gan citas nekārtības. Pusauģi un nakti līda un visādi. Visu laiku bija jākaro. Vienreiz policijas saucām, bet viņi atbrauca bērni. Bērni neko nedara, dzīvojās, viņi pateica. Vairāk mēs arī nesaucam, ja tāda attieksme. Bet nu tā bīstami taču. Nu, bet tieši tā. Tur jau arī jauca naktīs, jauca un kieģeļus vada visādi. Tāds tā būvmateriālu vācis? Nu, droši vien. 11. Mēs guļām, viņi sāk darboties. Jaukšanas darbus ar interesi vēroja neviens vien garām gājais. To sen jau vajadzēja, to graustu nojau. Padomājāt, cik gadus tam te jau ir. Es te kādreiz dzīvoju, es jau Almē esmu piedzimis un uzaugus. Un kad viņa sāk būvēt, es jau domāju, ka viņa jau nebūtu pabeigt, jo te apakšā būs tās gaujas atsiek uķņi. Droši vien, ka pareizi mazāk ložņās apkārt. Nu, bērni, jaunieši. Mazāk iespējas traumas būs kaut kāds dabūt. Nāda ubirēts. Ģitvarā lazīt. Ir jānovāc bērnu tur ložņā. Vajag to darīt. Neziniet, ko tur darīs pēc tam? Kad jau varbūt kāds to zemi nopirks un uzcels kaut ko jaunu. Cilvēkiem taču vajag, kur dzīvot. Darbus plānots pabeigt 2 mēnešu laikā. Nav gan zināms, ko īpašnieks iecerēs darīt pēc tam, bet būvvaldē norāda, šī ir jauktas darījuma apbūves teritorija, vieta ir laba un iespējas to izmantot plašas.